Sveiciens futbola draugiem, pasaules kausa izcīņa tuvojās un ar mums arī šodien kopā bukmēkers un ģenerāls. Sveiciens kungiem. Par favorītiem šodien runāsim un nu, kādas ir tās galvenās, nu favorīti mums visiem labi zinām, vai ne? Vācija, nav daudz. Brazīlija, nav daudz tieši tā valda. 6-8. Kas ir valda varbūt tavi, nu, teiksim tā, tad, nu, melnie zirdziņi, kas varētu varbūt nedaudz pārsteigt. Nē, nu, melnie zirdziņi. Es domāju, ka galvenie jau ir visiem zināmi. Francija, Brazīlija, Vācija, nu, varētu pieraut Argentīnu bišķi klāt, Spānija. Argentīnu tu gribētu? Nē, nu, dēļ Messi, tāpēc, ka, nu, Es ļoti, kā saka, iespaidojos no filmas, noskatījos Messi pret Ronaldo un principā jau pasaules, visvēr pasaules tiem futbola draugiem būtu interesē Portugāla Argentīna spēlēt finālā. Jo tad beidzot tad būtu pielikts punkts, tad viņu, jā, kurš ir labākais, jā, un es domāju, tas būtu interesants, bet es nezinu, Arvīds jau labāk zina, kā vai viņi tur nesaskriesies tur. Nē, nu, tur jau ceļam, jā. Sāksim ar to Portugālā jau no grupas jātiekā. Jā, jā, nē, nu labi, bet katrā gadījumā tik stipri Brazīlija nekad nav bijusi. Vācija vairāk nav tā, kas bija Brazīlijā, ja, nav vairāk tā tik liels favorīts, manuprāt, ja. Nu, es domāju, ka pat Francija stiprāk pa Vāciju, šobrīd pēc sastāva. Vācijā tur kaut kas, nu, bet tur ir Lovs, ja, tas atkal, tas viņi trenērs. Vienmēr ir tikuši medaļās. Cik gads, es zinu, cik viņš ir bijis pie stūras, viņš ir ticis medaļās, tā kā pusfinālā viņi būs. Un nu es neticu, ka viņš izgāzīsies. Nu es neticu, ja. Nē, nu, tas jau ir ļoti, nu tāds Francija Vācija ir ļoti reāls scenārijs arī, nu kas var būt, jo viņi katrs savā grupā vinnē, tad viņi, man liekas, tas ceļš viņiem Atceramies ir rāds. Atceramies tos 80. Gadus, kas tur notika Francija, kā tas Šumakers tur lauza spēlētājs un kā tur viss tas intri. Viņiem ir vecie parādiņi vēl tur Francija Vācija, tā kā es domāju, šobrīd viņi no Eiropas numur 1 favorīti. Nu, es domāju Spānija melnais zirdziņš. Jo tik labi, cik viņi spēlē pēdējā laikā, arī nav, un otrs tur tā kā baigi spēcīgi aizsardz. Bet spēles stils valda, kādā viņi spēlē, tas ir pateicīgs, teiksim. Nu, jā, iedomājies, viņiem ir visi tur reāli Barcelonas spēlētā. Viņiem ir labākais vārtsargs. Viņiem ir aizsardzības līnija baigi spēcīgā, pusardlīnija. Varbūt viņiem ir nav super uzbrucēja, ja? Nu, bet tas, ka viņi nevienu golu nelaiž, ja? Viņi trīs golus ir ielaidus. Bet jāiesit arī būs. Nu, tas nav svarīgi. Svarīgi ir tas, kad, nu, es nezinu, viņi pagājušā Eiropā vienkārši nu nokļūst to, nu tas kad nu viņi tā kā bija, nu piekaršā pasaulē, tā kā viņi kaut kā pārēķinājās. Kaut kas viņiem tur notika, ja iekšēnā. Šis ir Spānija tādā ziņā, nu priekš komandas, kurai trūkst tā uzbrukuma spēka, šī ir tāda maksimāli nepateicīga grupa, ja, gan Portugāla, gan Irāna, ja, gan Maroka, tās visas komandas ir tādas, kuras, nu var arī pašas nospēlēt un nelaist iekšā, nu Es nebūtu pārsteigts, ka Spāņi tur var palikt uz diviem goliem arī grupā, ja, nu, kad, kas ir bieži notiek parasti. Nu, padomā, nu viņai Portugāli tur var beigties kaut kāds 0-0, ja, tur Irāna, tur Maroka arī mocīsies un galvenais ja pašiem neielaist, ja. Tad varbūt tos punktus var salasīt, bet pasargu Dievs tur sanāks kaut kur viens negaidīts gols un tad viņi nezinās, kā tos gols dabūt iekšā, ja. Tāpēc man tās Spānija nepārliec. Nu, par to Brazīlijas tur super sastāv. Skaidrs, ja tur skaties tos klubus, ja tur Paris Saint-Germain, City. Bet viņi visi pieauguši, palikuši. Viņi kādreiz, kādreiz viņi bija jauni, ja? Tagad viņi jau ir pieredzējuši. Ja? Nē, šis man ir man vairāk uztrauc nevis tur uzbrukumu, bet pussargu līniju. Tur visi čaļi nu, ir skaidrs. Bet tā aizsardzības līnija, lai arī nu, visi spēlē tur klubos, uz superklubos, ja, Marcelo tieši no aizsardzības viedokļa ir nu, palicis arvien vājāks un vājāks. Jā, viņš pa malu uzbrukumā, viņš tur rada daudz, bet nu, jā, vēl reāla sastāvā arī. Nu, Ramos visu Labi, laiku iet uz līniju, viņa. Paulinho, Casemiro, es domāju, viena no stiprākajiem. Nē, tiem, es tiem, nenoliedzu. Nu, bet aizsardzība jau ne tikai 4 aizsargi. Aizsardzība ir arī 6-7 cilvēki. Un šobrīd, kas nebija kādreiz Brazīlijam, nebija tāds Casemiro, Paulinho, kuri tur to piesēdz visu to, ne, to nu, melno darbu darīja. Nu, jā, protams. Tur jau tas ir interesanti. Bet šobrīd ir tas, ka nu, tā aizsardzība ir tas, kas man nepārliecina vismaz Brazīlijas sastāvā. Nu, šobrīd ir tas, tā situācija, ka nu, arī no koeficientu viedokļa, man šķiet, nu, Brazīlija ir pārvērtēta. Jo nu, es nedomāju, ka nu, tam koeficientam, kurš šobrīd ir 5, ka viņam tur ir jābūt. Nu, Cik jābūt? Nu,
sākumā, man liekas, bija kaut kas ap 8, labi, tas bija uz tā rēķina, ka neesmu. Uzliek, 8 mēs uzliksim. Jā, bet tas bija uz tā rēķina, ka nebija Neimārs, jā, nu tagad visi dabūja zināt, nu Neimārs ir atpakaļ, tas koeficients krīt un krīt un krīt. Es teiktu, nu objektīvāk būtu bijuši, nu tie kaut vajadz 6,5. Nu, Brazīlija? Nu, jā, nu. Un kuram tu dot visvairāk? Es personu neuzskatu, jā, Vācija un Francija ir divi favorīti numur viens. Francija tā iemesla dēļ, kad viņu tas ceļš līdz tam pusfinālam ir tiešām relatīvi vienkāršs. Un tur nav nekā tāda. Ai, ja viņi otro vietu grupā izcīnās. Nu, ja viņi, nu, tad teiksim, vienkārši galīgi nebūs. Mēs par šito arī pirms tam jau runājām, ja, nu, pasaules kausa būs te divi turnīri, ja, nu, jautājums, kur no tām top komandām spēlējot ar tādu tikai ieslēdzot tikai līdz tam otrajam ātrumam, ja. Kastodēļ finālā var Brazīlija un Vācija. Precizēm arī tad uzskatu, kad ir divi turnīri grupas un ir play-offs. Jā, tāpēc, ka, nu, mēs varam redzēt, noteikti būs kaut kādi pārsteigumi grupu spēlēs, kur kāds no favorītiem kaut ko neizdarīs, tā kā. Nē, dabūs otro vietu. Jā, un, ja viņi dabūs otro vietu, līdz ar to es jau saku Brazīlija, Vācija var tikties jau astodaļ finālā. Un tā būs katastrofa priekš futbolu nosacīt, kad viena komanda. Francija laikam ir labs tas potenciāls. Nē, nu, ja viņi vinnē savu grupu protams, jā. Jā, nu, tas ir tāds. Tāpat Francija, Argentīna var tikties arī. Nē, nu, Francija, Argentīna var tikties, piemēram, ja arī Argentīna, Spānija ir pirmajās vietās savā grupā, nu viņi tiekās ceturtdaļfinālā, jā, nu tas arī, nu. Nu labi, bet te jau var astodaļfinālā. Nē, tas skaidrs. Kaut kas notiek, tā kā viens, es domāju, ka Viens no favorītiem, par ko mēs nerunājam, kas ir tas numurs 6 tajā visā, nu, ir tā kā Beļģija arī, nu, kas arī, manuprāt, ir super pārvērtēta komanda šobrīd. Ja sākums bija, kad viņiem tas koeficients bija ap 20, jā, nu, tur bišķi zem 20, viss foršs priekš izlases, kurai ir zelta paudze, teiksim tā, kas neko nekad nav izcīnījis, bet, nu, zelta paudze, kā to sauc, jā, nu, labākie čaļi, kas ir tādā savā pilndriedā it kā un viss. Kam vajadzētu kaut ko rādīt, un gan De Bruyne, gan Azārs, un viss tas sastāvs ir it kā viss skaisti uz papīru, bet līdz šim nav sanācis to visu salikt kopā. Ar tu zini, kāpēc? Bet tagad tas koeficients, ka ir nokrities līdz tiem tur 12, nu nepaldies, nu tas galīgi neiet kopā ar to, ko, nu, ko komandi parādīs, ko viņi var parādīt. Tā kā. Zini, kāpēc Beļģīnē? Ļoti vienkārši. Es domāju, ka tur lielākā problēma ir treners. Viens. Kāpēc? Tāpēc, ka tie spēlētāji, piemēram, De Bruyne, Manchesterē spēlē nu, galveno lomu, tādu, nu, uzbrucē lomu. Šeit viņam ir pavisam citas funkcijas. Viņam ir jāspēlē pilnīgi, jādara tas, ko viņš nedara Manchesterā. Cik es saprotu, nezinu, vai viņš to mainīs, vismaz, nu, kā ir bijis līdz šim. Ja tur netiks treners, nepamainīs lomas, tad Beļģija būs tas pats, kas bija. Viņi būs favorīti. Vienmēr visur, bet nu, viņiem nav tā spēle, nebūs, viņiem ir, nu, spēlētāji, nu, viņiem ir labs vārdsargs, viņiem ir ļoti laba komanda, bet viņiem nav taktiskā zīmējuma pareizā, kā, ar kādu var izcīnīt čempionu titulu. Mēs redzam, kāpēc, kas bija iepriekšējos gadus, tas pats viss. Mēs visu laiku par to Beļģiju domājam, nu, viņi te ir favorīti top 6, ja, bet nu, nav ticības, un tu treneri nevar dabūt arī. Tā jau ir problēma. Nu, Arī valdes nedaudz nepārvērtē to treneru nozīmi. Nē, nu trenerim ir, nu tādā turnīrā. Nē, tas, ka turnīrā, ir no jautājuma vienkārši. Nē, nu saprot, nu tādā turnīrā, kur pēc tam mēs nonākam, mēs tam, ka katra, nu, katrā vienā mačā, nu, var izšķirties viss tavs liktenis, tad katram sīkumam ir nozīme, un, nu, tad nianses detaļas. Nianses un detaļas ir ļoti svarīgas. Nu skaidrs, ka liela daļa tie, nu, super treneri, nu, viņus sagrāb tie klubi, jā, nu. Un ne visas izlases var atļauties tur maksāt miljonu līgumus kaut kādam trenerim, lai viņš būtu tikai izlases vecs. Nu, tāpēc jā. Vācija ir paveicies, nosacīt. Nu, ja nu, viņiem ir nosacīt paveicies, bet, nu, zini kā, ja viņi nemaksātu Levam, nu, tad 100 punktā atrastos klubs, kas maksātu viņiem. Jā. Nē, nu, viņi jau tagad varētu maksāt, bet jautājums tas, ka, nu, ja Vācija, kāpēc ir tie panākumi, tāpēc ir ļoti spēcīgs treners. Un viņš ir viens un viens sistēma. Nu, reāli sen viņi būtu nopietis, ja, bet nu, viņš sen pateicis, nu, ka viņam to izlases pabeigs un tā. Tā kā es domāju, kad nu, tā ir visiem. Tāpēc cik es skatījos tās iepriekšējos arī čempionātus, baigi liela nozīme treneriem. Un treneru vinnē gandrīz lielākoties. Un pēc tam jau mēs tikai uzzinām, ko tas treners ir darījis, kāda tā taktika, ko viņš ir pamainījis. Tā, nu, teiksim, pamainīs daudz, jo
futbols arī veiksmi kaut kādā veidā, ja, tur kaut kāds tur iesit savos vārtos, vēl kaut ceļš. Es domāju, liels faktors tiesnešiem būs. Ļoti liels faktors tiesnešu jautājumu. Es nezinu, būs šitie te, nebūs? Būs. Ā, būs, jā. Nu, bet, to varēs paņergāties, jā. Nē, tas smieklīgi, bet ko es arī vakar izlasīju, kad arī tie video tiesneši, kas sēdēs un skatīsies, tur laikam četri čaļi būs, tie arī noteiks. Tie sēdēs arī pilnējā tiesneša ekipējumā. Tas nebūs tā, ka mēs te viņi jau satnākam. Jā, jā. Un tas, nu, tā beidzot, mēs esam 21. Gadsimtā futbolā, jā. Bet, nebūs tā, ka 2 metri iestīs golu un nē, visu, kā bija tur, es atceros, vienā čempionātā. Bet ko saka Portugāla, piemēram, nu kāds viņu gaida liktenis? Portugāla ir Ronaldo veiksmes stāsts. Es domāju, tur, kur ir Ronaldo, kaut kas notiek neaptverams. Ja? Komanda spēlē slikt, bet tā veiksmes ir reālā, viss notiek, kā viņam vajag. Portugālē viss notiek, kā viņam vajag. Un visi tagad gaida, vai nu pasaules čempionātā notiks tāpat, kā būs. Ja? Tā kā jābūt ir Ronaldo. Jo tas, nu, teiksim, nu cepur nost vispār viņam un vispār tai Portugālē tādā ziņā, nu, kad, nu tā komanda, nu nav tie resursi tik lieli, bet tā komanda viens no favoritiem tomēr vēl skaitās, daļ viņi. Kungi, es atkal vēršu uzmanību jūs uz laiku, mums ir atlikušas 30 sekundes. Nu, es jums nepajautāju par Angliju, kas ir mana favorīte kopš David Beckham laikiem. 6. gads pēdējais, bet, ja? Jā, bet par to mēs runāsim nākamreiz, kad runāsim jau par komandām, kas spēs pārsteigt. Bet, iedomājies, paskaties, ko mēs runājam. Mēs runājam par favorītiem un mēs par Angliju tā. Nu, pieskarsimies kaut kā garām ejot. Nu, neviens, nu, tieši tā, nu, netic, īsti nav, netic. Kungi, nākamajā sērijā arī par Angliju. Okay.